Re, viss ēters ir te! Pie mums alpakas ir arī Vecpiebalgas pusē. Uz Kalnaino novada saimniecību lejas ģibuļi pirmās atveda 2018. Gada pavasarī, piepildot saimnieces sapni par alpaku saimniecību. Tā izveidot pateicoties viņas un bērnu mīlestībai pret dabu un dzīvniekiem, stāsta Vidzemes televīzija. Lejas ģibuļu saimniecībā līdz šim ir turēti dažādi dzīvnieki – govis, vistus un arī aitas. Tomēr alpaku ganāmpulks jau gadiem ir bijis klusu Guntas rāvietas sapnis. Kad meita Ausma Kalniņa pirms diviem gadiem aizstāvēja savu bakalaura darbu par to, kā alpaks varētu iedzīvoties Vecpiebalgas pakalniem bagātajā apvidū, bija skaidrs – sapnis ir jāīsteno. No rakšiem tika atvestas pirmās alpaks un izveidots mini zoodārs Rika Zū. Šie kamieļa dzimtas dzīvnieki ir ļoti sabiedriski, zinkārīgi un draudzīgi gan savā starpā, gan arī pret cilvēku. Tas viss jau vispār sākās jau ar to, kad tik es mācījos LLU bakalaurā otrajā kursā, man vienā studiju priekšmetā pasniedzēja prasīja, nu, ko jūs tā kā gribētu, mēs varētu izplānot saimniecībai, kādas varētu būt izmaksas. Viņi saka, domājiet kaut ko interesantu. Un es domāju, mamma bija ieminējusies par alpakām, es domāju, interesanti varētu būt kaut ko izpētīt par viņām, ka cik te maksā un kas tā alpaka vispār tāda ir. Ko jaunu uzsākot ir bailes, bet ja tu nobīšies un savu sapni nepiepildīsi, tad tam būs kreņķis ļoti un visu atlikušo mūžu, varētu teikt. Jā. Bet, priekš tam apkārt, ir cilvēki, kas var dot padomus, uzmundrināt, palīdzēt, jā. Tā ka vienkārši nedrīkst baidīties kaut ko uzsākt. Šobrīd Rika Zū ir 10 alpakas un viena lama. Ausma Kalniņa stāsta, alpakas ir ļoti gudri un inteliģenti dzīvnieki. Par to liecina kaut vai tas, ka tās var vest pastaigā pie pavadām. Alpaku dzimtene ir Dienvidamerika un Rika Zū saimniecībā uzskata. Latvijas klimatiskajos apstākļos tās iedzīvojušās labi, lai arī joprojām šeit daudzi tās uzskata par neparastiem dzīvniekiem. Vēsturiski alpakas audzētas, lai iegūtu vilnu, no kuras gatavo segas, cepures, cindus, zeķes un citus adītos izstrādājumus. Vilnas kvalitāte mērā mikronos, un tie mikroni ir, jo mazāk mikroni, jo kvalitatīvāk tā vilna. Un tas arī norādas to, un ja salīdzinā alpaku raiti, tad alpakai tie mikroni ir mazāk, līdz ar to vilna šķiedra daudz kvalitatīvāka. Un tāpēc arī ir tā, ka dod priekšroku alpaku vilnai, ja ir iespējams izvēlēties. Un ja pielīdzinam kaut kādiem standartiem, tad viņi ir tāda tā kā merino vilna. Rika Zū alpakas cēp reizi gadā parasti, tas notiek aprīlī vai maijā pirms vasaras. Vēl gan Latvijā nav daudz iespēju, kā pārstrādāt šo augstvērtīgo vilnu, tāpēc savā saimniecībā iegūtais materiāls pagaidām tiek uzkrāts. Lietuvā, kur alpakas ir lielākā skaitā nekā Latvijā, vilnas pārstrāde ir vairāk attīstīta. Vasarā alpaku saimē gaidāms pieaugums, un Ausma Kalniņa stāsta, ka alpaku mamma savu mazuli iznēsā 11 mēnešus. To dzīves garums ir līdz 25 gadiem. Līdz ar to šādas saimes uzturēšana ir ilgstošs darbs. Elīna Upīte, Envats Mazukovskis, Vidzemes televīzija.